Kādā brīdī es arī nonācu pie tādas savas profesionālās dzīves tādām krustcelēm, un es tajā mirklī kaut kur apmēram to laiku satiku tevi, un es redzēju to, kā tu esi mainījies. Jo es tev atceros vēl no klubu laikiem, no PR laikiem un tā tālāk. Un es kaut kādā ziņā iedvesmojos no tavas transformācijas, tāpēc es esmu aicinājis tevi arī dienu pēc studijā, lai varbūt tā pavisam īsi, jo droši vien tas laiks, kas mums atvēlēts, te ir tāds visu neizrunās, bet ir tomēr kaut kā varbūt ieskicēt, kas ir bijis tas, kas tev ir licis mainīties. Varbūt tas arī tas pirmais mans jautājums. Mm-hmm. Kas tev lika mainīties faktiski līdz tādām saknēm? Mm-hmm. Zin kā, es pirms jau laikam kā tur angliski thank you having me, vai ne? Paldies, ka man uzaicini. Bet tu pareizi saki, ka tas laiks ir ārkārtīgi īs, un tad par šajā laikā viņš ir daudz pa gari, jo tu jau var pateikt vienā teikumā, mēs pieaugam. Normāli iniciējams. Cilvēks pieaug. Jā, cilvēks pieaug. Es nelietošu vārdus, kas nav mani, un vārds iniciācija, lai paliek vīriešu un sieviešu apļiem, un tur vesels ceļojumiem, tas nav mans. Labi. Ir vārds pieaugšana. Pieaugšana ne visiem ir lemta, jo daži cilvēki visu mūžu paliek bērnu prātā. Ne tikai dēļ diagnozes, bet vienkārši. Ja. Teiksim, tā pieaugšana būtībā ir klasiskais kaut kāds pa posmiem, ja skatās daudzās vai mācībās, vai nezinu, tāpat kā Wilber integrācijas institūts un daudz citu. Ir klasiskais posms pirmie 7 gadi, kad teiksim, cilvēks, kas nāk uz šīs planētas, ir tā kā maziņš artificial intelligence pašmācības robotiņš. Pirmos 7 gadus, teiksim, es pats, jebkurš bērns uzsūcam visu, kas ir pirmie 7 gadi. Otrais 7 gadi līdz 14 gadiem mēs veidojām savu personību drusiņu, un mēs 14 līdz 1 mēs pieaugam. To pirmo posmu, lai mēs būtu gatavi no 20 gadu, ir jāiet tālāk. Lielākā daļa cilvēku nekad neiet tālāk. Mūsdienu sabiedrībā paliek arī 21 gadu tādā mūžam nenobiedušā pusauža vecumā. Ar ko viņš ir raksturīgs? Mēs ar tevi nākam no biznesa vidas. Latvijas biznesa vidē lielākā daļa palikušanī pusauža vecumā, un tas ir raksturīgs ar ego pasauli. Un es pat nerunāju, ka versus ir jābūt eko pasaulē. Vienkārši ego pasauli ir limitēta. Un, ja, piemēram, tu man teikt, tanī mirklī, kad es aktīvas iekšā, tanī visā, kad, Ainār, tu taču esi limitēts, es taču to pasūtīt vienmēr tālāk un turpināt darīt. Tieši tā. Kā saka, ir tas stāsts par kāpuru valodu un tauriņu valodu. Jā, kāpurs netic, ka viņš var būt tauriņš, jo kāpurs mirst. Kāpurs nepārveidojas tauriņā, kāpurs fiziski nomirst, izšķīst, un no tās pļuras tanī kokonā izveidojas tauriņš. Kā es varu noticēt, ka es varu būt tauriņš? Reāli. Bet līdz ar to, teiksim, daudzos gadījumos dzīve jau pati, teiksim, tevi nes, un es, teiksim, nekad, kad teiksim, sāku to darīt, nekad nav bijis mērķis kaut ko, teiksim, transformēt globāli, jā, teiksim, stāsts bija par veselību, man bija liekais svars, teiksim, un bija diezgan milzīgs alkohola patēriņš, cukura patēriņš, teiksim, mūsdien sabiedrībā, es sevišķi tajā vidē, kur, teiksim, mēs, vai tu esi redzējis, tagad nāk jaunie tievie piristi, jā, teiksim, bet normāli, kā saka, pirists bija gin tonic guy, jā, vienmēr šitā, te. Un, ja godīgi, tas arī bija vajadzīgs, jo, lai tu iet un izsist, vienalga, vai es biju klubu redaktors 10 gadi, jā, vai pēc tam, teiksim, PR-ā, zini, es visu laiku biju iedzērs, jo, te cits jauda, un es savu dzīvi arī notiek, viss notiek, bet zin kā, pēc tam atskaties, cik apzināt un par kādu cenu, un neteiksim par līķiem, zin kā, ko tu neši žurnālisti kā PR-ā, netur lielie miljoni, netur līķi, jā. Ir cilvēki, kas arī reāli ir pār līķiem. Bet tie kompromisi ar sevi, kompromisi, teiksim, ar ģimeni, teiksim, un vispārējo, tā, ka tu esi tā iekšā, tad nelaiks padomāt. Bet tas tev vienkārši... Kā tas notiek? Tas tev vienkārši apnika, vai tas tev... Ir tāds vārds kā providence, ir tāds vārds, kā katram ir savs ceļš. Man ir tā paveicies, kad man visi noticis bez mana paša aktīvas iesaistas procesā. Process mani ir vadījis. Ja? Gan, teiksim, no bērnības sākot, ja, zin kā, tur vecais tās profesors Ezerietis, ja, tur kaut kāda mācība tāda, trešā skola, tāda centra skola, tad pēc tam, teiksim, ekonomikas fakultāte. Bet es jau līdz tam viss gāja, tā, ka daudz mēs saprotām. Bet tad sākās, teiksim, tas magic, ja, kad ekonomikas fakultātēs mācījos par kaut kādu ekonomikas plānošanu, PSRS rūpniecības ekonomikas plānošanu. Ja. Saprotu, ka tas ir pilnīgi bezjēdzīgi. Ja.
Jo mēs bijām, zin kā, es padomju laikā, mums bija iespēja pasardēt rūpnīcā praksi, un tu redzi, ka tas ir pilnīgs, nu, čau, jā. Vienkārši viņi tur laiž muļķi, jā. Starp citu, par to bērnību arī, nu, man bija iespēja augt, teiksim, fantastiskā valstī, padomju savienībā, ko cilvēki nesaprot, ka bērnam tas bija fantastika. Tas ir tas absurds. Es labi mēs atceros, cīnījāmies par mieru, jā. Mēs mīlējām, un sapratu, mums no propaganda, kas nāca, bija, mēs esam draudzi. Bērns jau automātiski tam tic vēlāk, tur sākās kaut kāda problēma. Savukārt, kad mēs pieaugam, pirmais kurs sākās, teiksim, atmodi, jā, mēs esam izpratams Krafmalā, un, teiksim, pirmais tautas fronts kongreses viņā piedalījos, un manifestācija Mežu parkā, un vispārējais. Automātiski atnāca uzaicinājums uz žurnālistiku, nu, automātiski kaut kā tā, un es aizgāju uz padomu jaunatni pie Gunta Rozenberga, kas man uzaicināja, viņš gribēja ekonomikā rakst kāds. Tā tas ceļš aizgāja, un tālāk viss aizgāja pats par sevi, tur jaunatne, pēc tam Labrīts, biznesa nodaļa, pirmie biznesmeņi, žurnāls klubs, 10 gadi, 10 gadu laikā 120 Latvijā nozīmīgākie cilvēki nointervēt, tu skaties, tu redzi. Pats ievies procesā, viss tur izceļojies, tad tas PR, tas strādā ar lielam uzņēmumu, izbeig labi. Liekās, nu tā ir tāda veiksmīga dzīve, kāpēc tu gribētu uzgriezt bet, visu? Godīgs arī negribēja. Nu, tur ir tā lieta, ka kamēr tu esi tajā iekšā, visi kruta. Un tad, nu kā nu sākās, nu zini kā, kompanija strādā, tu esi, es esmu strateģis, es esmu vizionārs, līdz ar to man līdzdalība, ja process ir nokārtots, viņi nav nepieciešami, ir ļoti daudz brīva laika. Ko var pavadīt nodzeroties, ko var pavadīt ceļojot, mēs ļoti daudz esam ceļojuši, teiksim, meklējot sevi, skatoties teiksim, Nepālas un Mustangas un teiksim, Akankāgva kalnī. Bet tas bija kaut kalnos. Kāds ceļš, kas tev vienkārši tīri ceļojot interesi? Man jāsaka, paldies manai sievai Unai un mūsu ģimenes draugam dr. Ilzai Aizsilniecē. Viņas kopā mums ir izvadējuši pa visas pasaules ezoteriskajām vietām. Man pat nezinot. Man te bija vienkārši ceļojumi. Tāpēc tu skaties, ok, Lībek, esam bijuši, jā, tur, teiksim, portāls uz to otru. Esam bijuši, nu kaut kā. Bet ja nopietni, nu zin kā, vīrieši, mēs esam tauriņi, mēs esam džeki, mēs esam Peter Pan visu mūžu. Zin kā, ja mums tās sievietes, nu vismaz mani un daudz citu, nesazamē, ko, es visu mūžu gatavs lidot. Tad viss notiekās, jā, tad ir forši. Bet, nu, vienā mirklī, teiksim, nu, zin kā, iekšā bija ir enough, jo vispirms sākās ar to, kā es saku, liekas, svars viss tas te pārējais, tas saprot, ka tev vēl ķermenis nefunkcionē, tu jūti, ka, ja godīgi, ka prāsēs nefunkcionē, un zin kā, bijušas, kaisē pie klienta sarunu, nu kārt jau reiz ņem kaut ko pārdod un sarunas teikam vidū, tu vienkārši, ko es gribēju teikt? Jā. Man tā nekad nav bijis, jā, wow. Un arī tas vēl nedod, un tad dzīve vienkārši piepalīdz, ka es saku, universi vienmēr piezvana, jā, man ir izticis bez lielām traumām, bet, nu, kā Maksimē jums iebruk, Maksimē mūsu klients, jā, mēs sakam, kas ir jādara, viņi neklaus. Nu, ķip jāatvainojās, viņi saka spēlīt, spēlēt. Nu, tad mēs beigās aizspēlējies tik tālu, ka mēs uzrakstījām vēstuli, ka mēs pārtrauksim strādāt. Nu, mēs toreiz to palaidām. Cilvēki to pamanīja, jā, viņi saka, klau, saka, tur nu cits iespējas, man ir kolektīvs, kas saka, klau, ja tu nedarīsi, mēs iesim, nu, es saku, bet es esmu jums kopā, jā. Un, sapsit, mēs ar viņiem ļoti labi, viņi pēc tam klausīja, tur vēl Ralfa Ilona paņēma klāt, aizgāja to ceļu, kas ir jādara sakārto, bet, nu, teiksim, kas saka, sadarbību mēs pārtraucām anyway, bet ļoti pieklājīgā formā, abām pusēm apmierināt, līdzīgi kā citi bijuši. Un nu, kaut kas sāk buksēt. Tad bija kaut kādi mirkļi, kas sagada begu gandarīm. Teiksim, spēks pateikt nē kampaņa, ja, kur to, nu, zin kā, ar mūsu kopā mēs taisījām toreiz. Ja, un tad ir 400 tūkstoši, nevis divi gadi, bet gads. Masīvi nav, un tev ir iespēja uztaisīt filmas, un tad ir mirklis, un nelietoja alkoholu. Mēs vēl gājām, tad ir spēks pateikt nē. Ok, super, bet pēc tam tu skaties, ka, kā saka, tas tirgus, nu, augot man, aug man pašvērtība. Aug man sapratni, ko es vairs negribu darīt. Un, teiksim, godīgi, tas tirgus un tas bizness, kāds ir Latvijā, viņš no ētikas ļoti tālu. Es nelietošu neko vārdu par koruptīviem pasākumiem, bet, teiksim, godīgi, mēs ļoti labi zinām, ka entejos konkursos ir atkati tā saucamie, mēs ļoti labi zinām, ka entejos konkursos uzver tie, kas ir attiecīgi favorīti. Tas nav tikai PR-ā, tas ir pilnīgi visā. Tas ir sarunāts, jā. Un tieši tāpēc Latvijā pagaidām nekas nemainās. Jo, cik es runāju ar ļoti daudziem uzņēmumiem, tev taisnība, sistēma sūdīga, bet viņi strādā. Zini, lai es jauktu to, kas strādā, ja? Ok, un pārāk daudz ir apmierināti ar to, kas ir, un tādi viņi ir. Un mums, teiksim, tas arī vēl bez tam, mēs, zin kā, nu, mēs nākam no tās pirmās paaudzes, ja mēs runājam par cilvēku tipiem, pats zini, teiksim, arī uzņēmumos ir, nu, teiksim, pirmais ir tas, nu, es esmu pirmais tips, ja, tad mans okeāns ir zils, es esmu sals, kur ir 20 cilvēki, mēs visi sadzīvosim. Es taisīšu savu biznesu, es pat sadarbošos ar tevi. Mm-hmm. Bet tad tā sala ir pilna, un tad nāk sarkanais okeāns, jo jāsāk mašoties. Skulte, vīlāns, visam no pirmā viļņa.
mēs dibinām asociāciju, mēs sadarbojamies, tad sākās konkurence. Un tur ir sarkanais okeāns, un konkurence vai uz labu iepirkumu, vienu, otru, trešo, un tev mačojās, pat ja viņš ir godīgs, mačojās 5, 10 un aiziet dempings. Un beigās es saprotu, tev strādā bija firma, tev strādā, tas ir 20 cilvēki, tev apgrūstams pie miljonu, skaties gadu, bet a kuri peļņa? A peļņas tu nav. Jā, un tu saprati, nu labi, viens gads, otrs gads, trešais gads, un teiksim, galu beigās. Sākās kaut kāds izdegšanas arī cilvēkos. Vai tev samazinājās ambīciju līmenis arī, un tas varbūt arī kaut kādā ziņā bija? Nu, ko tu saprati realitāti to savu vietu ķīniešu revolūcijā? Zini, nē, ambīcija līmenis ir tas pats, vismaz manā izpratnē tādiem džekiņiem kā es, tas ir pats pēdējais, kas samazinās. Okay. Jā. Tev ir drīzāk tieši otrādi, ir cits ambīcijas. Klau, nu, teiksim godīgi, šito es zinu. Un, nu, ja mēs runājam tā mazliet atklātāk, tad paralēli iekšēnē es jau to savu iekšējo balsi pa lielam galīgi nodzēršu nekad neesmu. Mēs nekad biznesā neesam darījuši neko neētiski. Mēs nekad neesam ņēmuši klientu, kas ir sūts un teikuši, ka tā ir konfekta. Mums pirmais klients bija Aldars, Viktārijs Gavrīlovs. Es dzēru Aldaru alu. Visu to laiku, kamēr strādāju ar Aldaru. Kad man bija Rīgas Miesnieks klients, es zināju viņa produkts. Mēs strādājam ar Baltic Pulp. Mēs pirms atbraucām uz Somiju. Viņi pateica, mēs neprakstīsim līgumu. Kamēr jūs neatbrauksiet pie mums, celēlos rūpnīcai blaks nenopeldēsieties ezerā, pastīties, kāds nāk ūdens. Un tikai pēc tam mēs parakstījām līgumu. Līdz ar to tas jau ir ok, mēs neko slikti neesam darījuši. Bet vienī pašā laikā, nu, godīgi sakot, viena no pirmām grāmatņām, ko es PR izlasīju, bija nu, PR kā atombumba. Tas ir drausmīgs. Tā ir pilnīgi taisnība. Patiesībā, ja es gribētu šobrīd, man pat nevajadzētu milzīgs budžets, es varētu satvainojos diezgan daudz ko izdarīt. Un mēs to darījām neapzināti. Ja? Un saproti, ar tie cilvēki, kas nāk tev, ar kuriem tev jāstrādā, nekā klients slikts, ja? Bet viens, katram savu ambīciju, katram kaut kāds gļugs galvs, tas tāds piemērotis, tas tāds prostituēt. Teiksim, tas, ka sākumā mēs ejam klauvu, ja tu esi tik gudrs, ja? Tad kāpēc tu nestrādā pats, kāpēc pēc ir mani? Bet pēc tam, zin kā, sarkanais okeāns, citi atnāks un klausīs, un tev jāsaka, Un es tāds džeks ar ambīcijām, klausos, kā viens pirlīgs tirliņš, man stāsta, ko viņš zina pa PR, un es saku, gudri ģīmi, saka, jā, jums pilnīgi taisnība. Un es saprotu, ka PR-ā lielākā daļa ir vienkārši pārdošana. Labi, tu konkurē, tu esi asiņainos ūdiņos, un kā tas, ko tas nozīmē? Ņemt vienkārši tā izkāpt tagad ārā, un tagad uz to visu skatīties no malas? Nav, tas tā liekas no malas. Iekšā, ka tu esi nekādu izkāršanu nenotiek. Šādi lēmumi, vismaz manā gadījumā, viņi ir iracionāli. Tur nav nekāda racionāla. Es tagad šo beigšu. Nē, tā nav. Ir vienkārši kaut kas sāk buksēt, kaut kas sāk neiet, kaut kas apstājās, kaut kas nav, kaut kas cits parādās. Ja? Tev viens durvs aizvarās, lai cits atvērtos. Un iekšēnē ir tas kaut kāds tukšums, ja? Tas, kad, nu, saprot, es saprotu, nu, teiksim, cilvēks aug. Ja cilvēks aug, tā tad, nu, aug, nu, tev vispirms ir jāpieaug, jādabūt, kur dzīvot, nu, nezinu, ar ko braukt nosacīt, ja, nu, kaut kur jāpabrauc, jāpaceļo, citiem jāparāda, kaut kāda konkurence pret citiem, bet tas posms ir iziets. Saprot, un beigās jau arī sāk, mums bija nazar travel guide ilgu laiku, ļoti aktīvi, mēs strādājam ar Baltic Outlook, mēs lidojām katru mēnesi rakstiem lielos rakstus, mēs esam izceļojušies tā, ka tev jau sākās, ka Tas viss atkārtojās. Un tu saprot, ka šajā materiālajā pasaulē, ja cilvēks nepieaug, un ja viņš godīgi sakot palikt dzīvnieku līmenī, jo ja cilvēks uzskata, ka ēst, nodarboties ar seksu, jebšu vairoties, nu, nezinu, braukt ar mašīnām, ka tas ir kaut kas vairāk kā dzīvnieku līmenis, nē, tas ir dzīvnieku līmenis, tur nevajag cilvēku apziņu. Cilvēku apziņu paredzētu kaut kam daudz vairāk. Un tanī mirklī, kad tu esi gatavs uzdot nākamos jautājumus, klāt, bet ko tad man tālāk darīt? Ir divi varianti. Man tur, teiksim, palīdzēja daudzi ārēji apstākļi, bet es skaitās vēl tagad atceros, bija Jura Rubeņa lieldienu lekcija pirms 4-5 gadiem tieši par šo tēmu. Patiesībā, kad tu sasniedz šo momentu, tev tikai divi ceļi. Vai nu neiet uz to transformāciju, nu, un tad tu būtībā sāc sevi dedzināt. Jā. Un cilvēki fiziski aizgājuši bojā manā teiksim, nu, lokā tādā veidā, un es viņus zinu, jo talantīgi cilvēki, bet vienkārši vai arī nu, ļauties, bet nu, tur ir bailes, jo vecais brūk. Un manā gadījumā, zin kā, tas viss notika maigi. Vai tas bija klikšķis vai tas bija graduāli? Šitā tev lēnām izvada. Tev lēnām izvada cauri. Tev teiksim, tu skaties kaut kās un Bet, tagad, tu nedzīvo Rīgā, tu dzīvo mazīgi. Es dzīvoju arī Rīgā. Mierīga dzīve, tev ir daba apkārt, tev ir... Klau, tas ir šobrīd. Labi, varbūt mazliet pārspīlējies. Tu baigi lec pāri, ja? kaut kā. Un vēl tas ir tas, ka tev ir tas...
Zin kā, no malas visi labāk redzams tā šķiet, bet tu nekad nezini, kas notiek cilvēkā iekšā. Mēs visi ļoti labi mākam spēlēt spēles. To šīs planētas iemācās zibenīgi. Ja? Un viens no spēles noteikumiem – man viss ir super. Tu esi daudz cilvēks redzējis, kas godīgs man dirsā galīgā. Nu, es ļoti atvainojos pisteicienu, ja? Bet izņemot hashtags viss ir slikti. Mūsu vidū nekad neviens tā nebūs. Pat ja tur ģimene, pat ja kaut kas nē, viss ir super. Un pa lielam, no viens puses tas ir labi, jo viss tādī mirklī ir arī super, bet tā ka vairs nav super. Un tu citiem saki, un tu sev vairs nespēj pateikt, ka viss ir super. Tas sākās problēma. Jā. Un tad tālāk jau, nu kā, mēs dzīvojam Rīgā joprojām, mums ir dzīvoklis centrā, kur gan meiteni, mums tur bērniem ir meža parkā paši, tur mazirbe, viss ok, bet arī tā pārējais mazirbe, es ļoti atvainojos, jau nenotiek tā vienkārši. Un viņi notika patiesībā daļa pandēmijas. Ja nebūtu pandēmija, nu es nedomāju, ka kaut kas tāds būtu noticis, visdrīzāk es tā patās par to Rīgu arī kurkulētu. Jā, un... Tu vienkārši atklāji, ka var arī tā. Tu zini, tur ne tikai tas bija. Pandēmija nāca kopā ar izpratni, kad, nu, mīļie pasauli mainīsies uz neatgriešanos. Un, ja jūs jau kāds to nesaprotiet, tad turpat nav stāsts par nepieaugšanu. Turpat ir stāsts, ka jūs esat vienkārši delūzijā, kad jūs tripojat, jūs nesaprotiet. Cilvēki, ja. Šī pasaule sāk mainīties ar pandēmiju, un tad, kad, nu, teiksim, tur jau likās, ka, kā saka, nu, drīz jābūt nāca Ukraina, ja. Un tā bija otrā izmaiņa, ja. Un patiesībā es neko negribu teikt, bet ja kāds iedomājās, ka to visi beidzies, nu nebūsim nāji. Līdz ar to ir pilnībā izmainījies spēles laukums. Agrāk palikšana tā saucamajā matricā, jeb šo drošajā, teiksim, spēlē. Un šeit patiesībā, ja mēs runājam, tas ir vienkārši par default brain mode. Ne vairāk, ne mazāk. Kā strādā mans prāts? Tādī sistēmā prāts strādā, ja tu seko zināmiem noteikumiem, dzīve ir izprotam un prognozējam. Tas ir, tu pabeidz augstu skolu, tad dabūni diplomu, tiestājies darbā, tad. Zini, tev visu skaidrs, vienam meklīt tas sabruk. Šobrīd vairs nekas nav prognozējams. Plus vēl artificial intelligence, plus vēl ģeopolitika, plus vēl Ķīna, plus vēl Turcija, plus vēl Dienvidamerika, Ziemeļamerika, Amerikas pilsēta. Tu saproti, klau, šī mirklī tieši pretē, jo vieglāks es esmu, jo nevis man miljons apgrozījums un 20 cilvēku un gada beigās labi ir 50 tūkstoši peļņa, bet jo es esmu zero un katrs, ko es nopelnu, ir mans un ja es paņemu cilvēku klau, es esmu fleksibls, es varu skatīties. Un līdz ar to, ja godīgi, tas viss tā arī notikās. Nav tā, ka nu, zin, kā tur sēž un tagad vajadzētu kaut ko transformēties, nē. Vai to sajūtu, ko tu tagad piedzīvo, jā, to vieglumu? Vai tev negribas iept apkārt pa pasauli un manifestēt un teikt tagad visiem, dari tā, jums arī šis ir jāpiedzīvo? Zini, izglābt līdz cilvēks. Ir dažādas stadijas. Tā problēma ir, ka tādī pirmajā, tādī saucamajā, nu, nezinu, stāvoklī. Awakening vai atmošanās. Zini kā, nu, tu pirmo reizi saproti, ka dzīve ir kaut kas vairāk. Nu, teiksim tā, tas ir elpošanā iespējams vai tur, nezinu, entejos elpošanas veidos, skaņu ceremonijās, pirts ceremonijās, tūkstošu veidi, ja. Bet tu pirmo reizi ieraudz, ka, wow, zini, tas ir kaut kas vairāk. Un tad nedod Dievs, tu uzdod sev kādu no šiem jautājumiem, kas ir dzīve, vai šeit dzīve ir jēga, no kurienes es esmu nācis, kāpēc es esmu nācis, un kas notiks, ka es nomiršu. Un ja es nomiršu šodien, tikko tu sāc uzdot šos jautājumus, ja, tu īstenībā palaid jau ķēdi. Tu iziet laukā no šiem jautājumiem, es nevaru. Normāli, ja viņus tu uzdod apzināt, tad ir mirklī, ka viņi sākās. Un tad tas, ko tu saki, tas laimīgais stāvoklis, es Latvijā zinu publiski, teiksim, pazīstams cilvēks ļoti maz, ko es varētu minēt kā piemēru, ka šim cilvēkam viss ir kārtībā. Tie cilvēki, kuriem viss kārtībā, viņi publiski nav zinām. Es esmu daudziem viņiem esmu ticies, bet viens ir vienkārši pirtnieks nosacīt, viens ir vienkārši kasieris, viens ir vienkārši... Viņiem nekad nav bijis vajadzība... Zini, nē, nekad... tur dažādi stāsti. Viņi ir izgājuši, transformējušies, bankrotējuši, noslimojuši un viss, bet tu viņus atpazīsti pēc vienu. Viņus tāds miers ir. Tāds ļoti dziļš miers. Un ja runā par mieru, tad nu, to gan pateiks, ja kurš kaut cik cienījams skolotājs, ja, ja tu mieru un laimi meklē ārpus sevis, tad tu viņu nekad neatradīsi. Ja tev, ja ārējai pasaulē ir jāatbilst kaut kādam tavam imaģināram priekšstatam par to, kāda viņai jābūt, tu nekad nebūs neīsten mierīgs, neīsten laimīgs, neīsten priecīgs. Jo dzīve ir domāta par to, ka, lai tu pieņemtu viņu visu, kāda viņa ir. Tas kā budisms, ja, vai visu advaita saka, tev dzīves upe ir starp ciešanām un prieku.
Ja tu izvairies no ciešanām vispār, dzīve teiks, pat tu nesaproti, mīļais, tas nav tā. Un tev tiks dots ciešanas. Līdz ar to tā ideja, lai tu to mieru dabūtu, es pat negribu nevienam ieteikt iečinī transformācijā tajā dziļumā, jo tas ir ne visiem vajadzīgs. Ja? Tur jāaiziet ļoti daudz tā saucamajām dvēseles tumšajām naktīm, dārknēm. Nu, tev dod iekšā tā, lai tev maz neliktos. Bet... Un tā, kad tu saredzi to gaismu tuneļu galā, ja, tad tev dod vēl iekšā. Un tad beigās, tā, kad tu pieņem, ka tu nevar izmainīt tieši neko, un ka nekas nav jāizmaina. Tu ierauj, ka tas brīnišķīgums ir tajā, kā tas notiek. Tā tu var nākt atpakaļ, un tā tu var būt šis mies, un tā tu var atsināli sākt kaut ko darīt. Par vīriešiem mēdz teikt, ka tam jau ir pusmūža krīze. Mm. Ir pusmūža krīzes, ja tas nav tas stāsts. Ja tā pieaugšana, viņa nesauc Viņa notiek dažādos krīzes. Vecumos, man liekas, to arī... Uzdod šos jautājumus 35 gadu vecumā. Jā, jā. Un kas ir vēl, teiksim, svarīgi, ka... Ir jāsaprot, ka nu, planēta, vai mēs tam ticam vai neticam, viņa mainās, viņa evolucionē, jo nu, mūsdienās cilvēks var nebūt teiksim, fizikas. Viņš var neorientēties kvantu fizikas teiksim, mehāniskajā daļā. Bet ja viņš nav pamanījis, ka esošā zinātne šobrīd godīgi pasaka, ka mums nav skaidrs, kā šis viss funkcionē, jo nav atbildams hard question of existence. Kā radās pat eksistence? To neviens nevar atbildēt. Arī teorija par lielo sprādzienu. Ok, kā tas notikās? Mirušais universs pirms enerģiju. Tam, otrais universs pirms tam. Līdz ar to, tas varbūt klau. Mēs tikai saprotam to, ka mēs nezinām, kā šis viss ir uzdevums, bet pēc loģikas mēs saprotam, lai daļiņas sastātos cietā stāvoklī, ir vajadzīga apziņa un vērotais. Tātad apziņa, to visu pieņem, ir kopējā apziņa, nu, tas visiem ir ok, pat zinātnēm un garīgiem. Tātad nu, tu saproti apziņu, bet tālāk, tu kā apziņa, ko tad tu apziņi? Un kas tad esmu mestenī visā? Un šis ir tas, kurā katram jāatrod savs, jo, zin kā, paņem citu patiesību, izlasīt un uzpērt pa savu nestrādā. Labi. Noslēdzot mūsu sarunu, ja, piemēram, kāds no tagad tiem, kas mūs klausās, ir identificējis sevī šo arī dvēseles stāvokli tūpī izdegšanas, saprotot, ka es tūlīt esmu šajās krustcelēs. Kas tavprāt ir tie jautājumi, kas sev pašam ir jāuzdod? Un ar ko sākt, teiksim, uzdodot jautājumus sev? Redzi, es bišķiņ gribētu kaut kā mazliet racionalizēt to pasākumu, arī ko mēs tagad runājam, ja, jo nu, dot tādu vispārēju kaut ko, nu, bez kaut kā racionāla un vedinošu uz kaut ko, nu, nav īsti jēgas. Arī mans tās, arī mans tās, teiksim, nu, ja nav transformācijas sauc kā gribi, viņš jau bija absolūti racionāls. Es vienkārši racionāli meklēju, ko dzīvē tālāk darīt, kas ir tas, kā sevi izmainīt, piedzīvot savas izmaiņas ar nometot tur svāru, es, teiksim, neslimoju, es atņemu, man dabiskā imunitāte, kas pandēmijas laikā tika apšaubīta, ir ļoti stipra, jā, un ar viņu visi kārtībā, visai mūsu ģimenei visi kārtībā. Skaidrs, ka nākamais ir kā to citiem, nu, teiksim, pastāstīt, ka tas strādā. Un mēs nodibinājām Veselīgu Latviju, ja, teiksim, sabiedrības organizāciju kopā ar Unumanu kundzi, ja, un Ilze Aizsilnietis un Antru Birzulu, un sākam šo arī mēdī daļu, šo konferenču daļu, šo izglītiešo daļu, un, teiksim, šobrīd to ļoti aktīvi turpinām, arī, teiksim, ar kursiem mēs domājam iet uz priekšu un daudziem citiem projektiem. Bet nē, es teiktu, vispār šo jautājumu par kaut kādiem dzīves jēgas meklējumiem ir daudz vienkāršāks stāsts. Ja cilvēks iemācīsies saprast, kā viņš funkcionē, kā viņam... Sakārtot bioloģiju. Tieši tā. Kā strādā mans ķermenis? Man ir fiziskais ķermenis, tālāk man ir mentālais. Kā strādā mans emocijas? Kāpēc es reizēm dusmojos, reizēm esmu priecīgs? Un gal beigās, kā strādā mans prāts? Un kas ir mans prāts? Jo šo mums īstenībā nemāca. Ne. Tam ir ļoti daudzi labi kursi gan pasaulē, gan Latvijā, bet es tādu īsti ideālu nevienu nevar ieteikt. Ja? Es esmu izgājis nu, diezgan daudz, ja es esmu tāds džeks, kas rok līdz galam. Un, teiksim, līdz ar to mēs mēģināsim arī tagad kopā gan ar Latvijas universitāti taisīt tos pirmo pakāpju vieglos kursus, kas tieši tā caur elpu, caur bioķīmiju parāda, kā strādā tos ķermenis, lai tu varētu viņu apstādināt. Ja tu esi amok skrējienā, un es tev teikšu, Kristap, tu neklausīsies, tu pats sevi ne. Tev ir jāiemācās caur elpu, vismaz bišķiņ apstāties. Otrs, saprast, kas ir emocijas, kad tu vari viņas atpazīt, viņas nevajag, kā saka, apspiest, bet ja tev nāk dusmas,
Iedarbināt vērotāju un analizētāju. Ja? Šis ir iemācāms. Ir sevišķi, ja to sāk no skoliņas, no bērnu dārza. Ja šīs 5 minūtes, teiksim, kas starptautiskā skoliņā jau ir, bet mēs gribam nu, ar ārstiem, speciālistiem kopā sākt arī bērnu dārzos un arī pirmajās klasītēs šīs 5 minūšu, neteiksim, apzinātības, emocija, mācības. Jā, savākšanās. Jā, jā, jā jo šī problēma, ka nemierīgā pasaulē, ja tu esi nesavākts, tev ir maz iespējas izdzīvot. Tieši tā. Un ja mēs Latvijā saprotam, ka mūsu galvenā vērtība ir cilvēks, mums ir unikāls cilvēks, un otra mūsu galvenā vērtība ir tā daba, un viss tas, kas mums šeit ir, tīrais gaiss, tīrais ūdens, tad, ja mēs šeit vēl pieliekam klāt nevis apzinātību vai labbūtību, bet atradīsim vienkāršākus vārdus, kā cilvēkiem vienkārši iemācīt, saprot, kā šis strādā, un neuzņemies atbildību, tas ir smagi skan, bet sāc izmantot to. Jā. Tad mēs ticam, ka soli pa solītim tas var būt, jo pretējā gadījumā racionāls lēmums pieņemt ļoti grūti. Kur to meklēt veselīgu Latviju? Kas? Veselīga Latvija mums ir, teiksim tā, portāls Veselīga Latvija LV, kur var iet iekšā un skatīties tās diskusijas, kas jau mums ir YouTube kanāls arī. Un ar Veselīgu Latviju, tas, ko mēs sākām, mums ir 5 virzieni nodefinēti. Jā, teiksim, Veselīgas Latvijas mērķis ir Latvija 2050 laimīgākā valsts pēc laimes indeks. Būtībā tas ir vienkārši cilvēkiem parādīt, ka ja viņš spēja tik galā ar sevi, viņš saprot, ka īstenībā mums viss ir baigi labšanī valstī. Tur viņš viņas tās pūk citu. Un otrs veselībā nodzīvotie gadi. Un tieši, kas ir nevis vienkārši, bet veselībā nodzīvotie gadi. Un līdz ar to ir fiziskais ķermenis, fiziskā veselība, jā, ir mentālā veselība, jā, teiksim, ir vide, kas ir ārkārtīgi svarīga, jo viņi ir mums uzturs, kā tu lai iekšā tā ir, un ekonomika. Ekonomika tādā ziņā, ka tam, ko tu dari, ir jābūt tamam aicinājumam, ja tu gribi būt laimīgs. Un Latvija ir tik maza, un mums ir tik daudz vietas, kur izvērsties patiesībā to visu var. Līdz ar to mums ir diskusijas sākotnējās bija visās šajās grupās, tad nāca pirmās intervijas, tagad pie kā mēs strādājam, visvairāk ir šī emocija pratība. Un līdz ar to jau sadarbībā Zvaigznes no ABC pirmā grāmatiņa iznāca pa bailēm, kā sarunāties ar bailēm, jo pagājušajā gadā beigās. Otrā grāmatiņa būs par prieku, kā kultivēt prieku, jo tā ir vienīgā pozitīva emocija, un ja tu esi priecīgs, tu nevar būt nekāds cits. Pamēģini smieties un būt bēdīgs vai depresijā, tas nav iespējams. Es gaidīšu ar interesi šo grāmatu noteikti. Ainar, liels paldies par sarunu. Jā, paldies. Super.